Esiet sveicināti, cienījamie Ventspils portāla skatītāji. Pēc ilgāka pārtraukuma esam nolēmuši atjaunot video sižetus un parunāt par aktuālām tēmām pilsētā, Latvijā un pasaulē. Uz sarunu esam aicinājuši partijas Latvijai un Ventspilī valdes priekšsēdētāju Aivaru Lembergu. Labdien, Lemberkungs! Labdien! Sarunu sāksim ar šobrīd aktuālāko pasaulē, tas ir Krievijas iebrukums Ukrainā. Ir pagājis jau gads, kopš karš ir sācies. Kādas ir jūsu domas par šobrīd notiekošo Ukrainā un kā jūs izjūtat šo laiku? Jā, nu, man, kad bija pirmā saruna par šo tēmu, tas bija nevis pašam ar sevi, bet jau ar citu cilvēku. Tas bija 25. Februārī, tad pirms gada, un tad es savu iedokli nodefinēju sekojoši. Kad ar pirmo sekundi, kad šis karš sākās ar pirmo Krievijas iebrukumu Ukrainā, šo karu Krievijas prezidents Vladimirs Putins ir zaudējis. Es nerunāju par militāru iznākumu, es runāju pēc būtības, es zaudējis viennozīmīgi ar pirmo sekundi. Un kā arī nebeigsies tas karš, es nezīlēšu, bet... Prezidents Putins un Krievija līdz ar to šo karu ir neglābjami zaudējusi. No tā tas mainīs un šobrīd jau maina un jau ir izmainījis ģeopolitisko situāciju. Es domāju, ka ne tikai reģionālā mērogā, tas ir centrāla un austuma Eiropā, bet globālā pasaules mērogā. Ļoti uzmanīgi jāseko ir notikumiem austrumos, tādā Ķīna, Taivāna, Japāna, Dienvidkoreja, Amerikas Savienotās valstis. Nu, kā veidosies šīs attiecības un Ķīna un Krievija? Nu, mana pozīcija saskan ar Romas pāvesta pozīciju, ko viņš pauda, uzrunā, Ziemassvētku uzrunā, kad vajadzīgas ir miera sarunas un ka karš ir jāpārtrauc. Es esmu tādās pašās pozīcijās par mani. Man tāpēc ļoti asu uzbruka, ka es aicināju, ka vajag karu pārtraukt. Nu, bet šobrīd ir redzams, ka neviena no pusēm nav gatava sarunām. Teiksim tā. Katrā gadījumā Ukraina loģiski prasa, lai viņu teritorijas tiktu atbrīvotas, un tad sarunas. Krievija saka pilnīgi pretējo. Nu, lūk. Bet kā jums liekas, vai ir gaidāms tā kara beigas kaut kad tuvākajā laikā? Jūs saprotat, man īsti nav skaidrs, kā varētu notikt, ka Krievija tādu karu zaudē? Man īsti nav skaidrs, tāpēc, ka viņi ir kodola valsts, kodola lielvalsts. Un mana tā prognoze ir tāda, ka šis konflikts beigsies ar reģionālu kodola karu. Reģionālu kodola karu. Nu, un reģionāls kodola karš, jebkurā sekundē var pāraukt globālā kodola karā. Tā kā, ja tie notikumi attīstās šādā virzienā, ko es ļoti ceru, ka tas tā nebūs, bet, diemžēl, mana tā prognoze ir tāda, skeptiska, tad tas ārkārtīgi lielā mērā skars Latviju, neapšaubām, un katru no mums personīgi. Es negribēju tādu laiku piedzīvot, lai arī, tā teikt, netaisos steigties uz kapu kalniņu. Tas, ka šobrīd... Tikai pēc gada, pēc būtības, sāk runāt par nopietnu militāru palīdzību Ukrainai no rietumiem, no NATO valstīm. Tas man, protams, ļoti izbrīna, kāpēc ir vajadzīgs gads un tikai tagad sāk. Faktiski lielā mērā runāt. Nav tā, ka nekas nav, bet nu, tā palīdzība, kas bija, piemēram, tankiem, tie bija visi vecie padomju laika tanki no noliktavām. Tie bija modeļi, kas 40 un vairāk gadu veci. Nu, tagad sola piegādāt modernākus, bet ne modernos. Nu, kaut kā
tie darbi nesaskan, vārdi neiet īsti kopā. Man īsti nav skaidrs, kāpēc no 2014. Gada Ukraina, kad viņa izteica vēlmi iestāties NATO un pievienotos Eiropas Savienībai, kāpēc Rietumi to neizdarīja, un kāpēc tā Latvija neierosināja, gan kā NATO valsts, gan kā Eiropas Savienības valsts, lai Ukraina tiktu uzņemta. Ja viņa būtu uzņemta, es domāju, kara nebūtu. Nu, te tās ģeopolitiskās spēles ir jau notiek ne pirmo gadu, un diezgan bieži tie vārdi nesaskana darbiem. Un es cenšos vērtēt pēc darbiem, nevis pēc vārdiem. Nu, piemēram, tagad Vācija piegādās lielu skaitu Leopards 1 tankus. Leopards 1 tanki, tie ir 80. Gadu sākums. Protams, viņi tur var būt modernizēti, ja? Lūk, bet kāpēc ne Leopards 2A A7 plus, kas ir modernākais? Kāpēc ne? Nu, izskaidrojiet man tā, saprotami. Kāpēc? Es esmu tagad, ka tie ir metālūžņi. Nē, tie nav metālūžņi. Ja? Viņiem var nomainīt optika, nakts redzamība un tā tālāk. Bet, nu, ja jūs gribat palīdzēt, tad palīdzēt ar vismodernāko. Ja? Nu, tā. Bet, nu, man tas pamatvariants, ko es vēlētos sagaidīt miera sarunas, jo tad mierīgāk arī mums būtu dzīvot Latvijā. Kā zināms, šobrīd situācija ostā nav tā patīkamākā, jo darba apjoms tur ir būtiski samazinājies, bet jaunākie statistikas dati liecina, ka apstrādes rūpniecība apjoms ir pieaudzis un turklāt vēl vairāk iepriecina eksporta īpatsvars. Kā jūs vērtējat šobrīd ostā notiekošo ostas darbu? Jā, nu, ostu darbības rezultāts īpaši Rīgā un Ventspilī, jūs zināt, pēc tam, kad pret Latviju ievies Amerikas Savienotās valstis sankcijas, transporta jomā tieši, tad ļoti strauji divas reizes nokritās kravu apgrozība. Pateicoties karam un ļoti augstai ogļu cenai parādījās ogles pagājušā gadā no Kazahijas. Un tā kā ostā it kā no kravu apgrozības iedokļa situācija stabilizējusies, bet pat cik ir aizliegums tranzītam Krievijas naftas produktiem, tad es domāju, ka janvāra mēnesis bija labākais un tik labs viņš vairāk noteikti nebūs. Bet apstrādes rūpniecībā Ventspilī tā iestrāde, ko mēs izdarījām ap 2000. Gadu, kad likās absolūti dīvains lēmums, ka Ventspilī vajadzīgs strauji attīstīt apstrādes rūpniecību, ja mēs to nebūtu izdarījuši, man pat tirpas iet pa kauliem, kādā ļoti smagā krīzē būtu Ventspils. Bet, nu, paldies Dievam, tas tika izdarīts. Šobrīd apstrādes rūpniecībā strādā vairāk, jau tūlīt būs divreiz vairāk nekā ostā. Un mums vajadzētu katru gadu vienu jaunu rūpnīcu. Tas nozīmē viena ēka, 5000 kvadrātmetru, kurā strādā 60-70 cilvēki, nu, un plus, kas viņus apkalpo. Nu, tā ir mūsu nākotne. Un uz to vajag iet. Bet te, protams, jābūt ir pārdomātai un atbalstošai valsts politikai. Šobrīd es to īsti tā nesaskatu, jo ir tāda Latvijas industrializācijas plāns. Man liekas, sastādīts viņš tikai 2012. Gadā. Tie plāna mērķi nav izpildīti, jo nav bijis pietiekams finansējums. Tagad arī ir paredzēts 20 miljonu katram reģionam finansējums industriālam parkam. Loģiski, ka Kurzemē uz to pretendē Liepāja un Ventspils. Nu, tas nozīmē, ka vienam nebūs. Vajadzētu būt tā, ka gan ir Liepāja, gan Ventspilī tas ir. Kāpēc tāda pieeja? Man nav saprotama. Tāpat kā vajadzētu būt Rēzeknē un Daugavpilī. Ja? Nu tā, nu Jelgavā tur neviena cita nav lielas pilsētas. Nu, tā tāda, pēc manām domām, nepārdomāta politika. Bet nu, zem gulošā akmens ūdens netek un nu, priekšniekiem jāstrādā. Bet kā jūs domājat, vai ir gaidām kaut kādi uzlabojumi ostas darbībā vai tomēr nē? Nē, tur nekas nav tur īsti uz ko cerēt. Es domāju, ka nekas kravu apgrozības ziņā nekāds progress tur nebūs. Tie labie laiki ir pagājuši. Ja vēl nebūtu tās Amerikas sankcijas pret Latviju tajā 19. Gadā, tad tas kritums nebūtu tik liels.
jo tas pierādīja, ka faktiski jebkurā brīdī var no ārpuses izdarīt ārkārtīgi lielu kaitējumu uzņēmējdarbībai, nodarbinātajiem cilvēkiem, faktiski bez jebkādas motivācijas. Pie tam to izdara it kā sabiedrotais, tas ir vairāk nekā dīvaini, un līdz ar to klientiem un investoriem viņi šādam reģionam iet garām. Nu, un, protams, tas, ka mēs esam nosacīti piefrontes zonu, tas arī neveicina investīcijas. Tā kā, un pie tam banku sektors ļoti vāji kreditē, un banku sektors faktiski ir prom no Latvijas tāds reālās tautsainiecības attīstības. Nu, līdz ar to Latvijas attīstības dinamika būs daudz vājāka, viņa būs, bet daudz vājāka nekā tam vajadzētu būt un kāds Latvijai potenciāls. Jā, un Latvija ir satricinājusi skandāls par to, ka iespējams valsts ieņēmuma dienas amatpersonas ir organizējušas kriminālu procesu pret publicistiem Jurģi Liepnieku un Lato Lapsu. Ja šie apgalvojumi apstiprināsies, kam jūsuprāt būtu jāuzņemās politiskā atbildība par šo? Tā ir normāla prakse, tas nekas jauns nav. Vienkārši viens izmeklētājs to publiski pateica. Es esmu izgājis un eju cauri šādam te politiskam pasūtījumam personīgi, jo 2003. Gadā pēc tā laika politiķa Arnolda Laksas ierosinājuma, viņš bija Šlesera partijas biedrs, frakcijas vadītājs Saimā, ierosinājuma pie Vairas Vīķis Veibergas tika uzdots, pieņemts politisks lēmums, uzdot ģenerāla prokuroram pret mani tātad ierosināt lietu kriminālu apsūdzēt un ieslodzīt. Tāds lēmums 2003. Gadā, ja nemaldos, maijs. Laksa to pats publiski pateica, tā kā tā ir tāda normāla prakse Latvijā, nekas sevišķi tas nav. Un skaidrs, ka Laksa ir, tā teikt, atļāvies kritizēt Levitu, un man nav ne mazāko šaubu, no kura kabineta šie norādījumi un pa kādu vertikāli virzījās. Tā kā manā gadījumā Vaira Vīķa Freiberga, kā galvenā, tā teikt, augstāka amatpersona, nu, šajā gadījumā es pieņemu, man ka tikai cits uzvārds. Bet tas ir kāds signāls arī Latvijas iedzīvotājiem, vai mēs varam justies droši? Nu, jūs varat justies droši, jums, tā teikt, Levitu nekritizējat, Kariņu nekritizējat, partiju nevadat, saprot, opozīcijā neesat, tā kā jūs varat justies droši. Bet, ja jūs sāksiet darboties politikā, tad jūs var pasūtīt. Nu, ne kaut kur pasūtīt, bet pasūtīt jums lietu. Ar to ir jārēķinās, un tagad Levits ir izveidojis to Demokrātijas akadēmiju, tas būs viens no kursiem, kā izrēķināties ar žurnalistiem, kas kritizē prezidentu, un kā izrēķināties ar politiķiem, kam ir savs skatiens, kritisks tai skaitā skatiens uz valdību, uz prezidenta darbību, nu, piemēram, tāds kā es. Vēl viens plaši apspriests temats šobrīd ir pedagogu un viņu atalgojums. Valdība sagatavoja šī gada budžetu, nav spējusi pildīt dotos solījumus un palielināt skolotājiem algas. Premjerministrs ir izteicis tādu ultimātu, ka atalgojumu paaugstinājumu pedagogi var gaidīt tikai tad, ja tiks slēgtas skolas. Ko jūs par šo domājat? Nu, tas ir debilisms, es mīkstāku vārdu nevar atrast. Kāds sakars skolotājiem ar lēmumu, kurā vietā un kāda skola būs? Visām izglītojušām skolām, ja izņemot dažas speciālās, īpašnieks ir pašvaldība, un līdz ar to par būt vai nebūt skolai, par to lemj pašvaldība, saskaņojot ar izglītības zinātnes ministriju. Tas, ka iedzīvotājs skaits Latvijā šobrīd ir apmēram par 800 tūkstošiem mazāks, nekā tas bija pirms 32 gadiem, nu, tas ir neapšaubāms fakts. Un loģiski, kad proporcionāli samazinājies bērnu skaits skolas vecumā. Un ja mūsu trešajā vidusskolā pārvērtā mācījās divās maiņās, tad tagad vairs nav vidusskola, bet ir sākums skola.
Pie tam jāņem vērā, ka iedzīvotāju skaits ir samazinājies ne pa visām tautībām vienādi. Es paskatījos Ventspilī. Ventspilī latviešu skaits pēc tautības ir samazinājies tikai pa 8%. Krievu, ukraiņu, baltkrievu skaits ir samazinājies vairāk nekā divas reizes. Tāpēc arī šīs te mazākuma tautību skolas, viņas masveidā pāriet no sākuma uz sākuma skolu un viena daļa pārstās eksistēt. Savukārt skolotāju algas jau nauda seko skolēnam. Neseko skolai nauda. Kariņš nezina, pa ko viņš runā. Jā. Savukārt viņi saka, nu, vajag lasē, lai būtu tur 30-35 skolēni, nu, tad nauda seko skolēnam un pedagogs saņems vairāk. Bet atkal viņi nezina ministru kabineta noteikumus. Ir norma, cik jābūt uz vienu skolēnu kvadrātmetriem. Un mums jau Ventspilī tās klašu izmēri ir tādi kvadrātmetros, ka tur vairāk pa 24 skolēniem būt nevar. Vienalga, kā jūs nosaucat to skolu, vidusskola, sākumskola, pamatskola. Tikai lielākās klases ir 6. Vidusskolā. Tur, man liekas, bija, ka varbūt pat 28 skolēni, bet arī ne 30. Nu, lūk, ar to tas stāsts beidzas. Savukārt, aizverot skolu, ekonomē pašvaldība. Skolēnu skaits jau saglabājas. Ja bija 1000 divās skolās, nu, pa 500, tagad vienu aiztaisīt ciet, otru tagad vienā skolā 1000. Nauda summa priekš pedagoga algā pilnīgi nekas nemainās. Bet, protams, pašvaldībai mazāk izdevumi, jo viena skola jāuztur mazāk. Jo visas uzturēšanas izdevumi tie ir no pašvaldības budžeta. Protams, ja kādā skolā ir tur klasē 5 skolnieki, ja, nu, tad nauda seko skolēnam tur sanāk stipri mazāk. Bet lauku skolām ir cits koeficients. Piemēram, vismazākais koeficients ir tagad, kā sauc, valsts skola, valsts pilsētām, ja? Nu, vēl mazāks Rīgai. Un, piemēram, tie pat Tārgales skolā, pie tā paša skolēnu skaita, es varu kļūdīties, man liekas, pedagoga alga būs apmēram pa 30% lielāka. Tārgales skolā un tie pat pēc 5 km pilsētas skolā. Nu, tāda ir tā kārtība, ja? Nu, lūk, un pedagoga algas jau, jūs saprotat, paredzēts pa 8% paaugstināt, bet inflācija pagājušajā gadā bija 20%. Tā kā reālā darba alga jebkurā gadījumā skolotājam būs par apmēram 15% zemāka reālā darba alga. Un kad jums stāsta par kaut kādām algu pieaugumu un finansējumu, jūs uzreiz prasat salīdzināmās cenās, lai dot. Un tikai tad jūs varat novērtēt. Nu, piemēram, veselības aizsardzība. Jums dot absolūtos ciprus, bet ja jūs paņemat salīdzināmās cenās, tad finansējums veselībai šajā gadā par pusgadu, gandrīz nepilni, pusmiljardu, ja pa 25% mazāks nekā pirms gada. Tad nozīmē, ka katra ceturtā slimnīca jāslēdz iet, katrs ceturtais mediķis jāatlaiž, medmās un tā tālāk, lai būtu tas pats. Ja to nedara, tas nozīmē, ka ja rinda bija, teiksim, tur 3 mēnešus kaut kādu pakalpojumu, tad viņa būs 6 mēneši valsts apmaksātā, un viena daļa ir jāpāriet saņemt veselības aprūpes pakalpojumus, pacienta pakalpojumus jāsaņem privātā klīnikā, bet tam atkal vajadzīga nauda. Un mums jau tā inflācija 20% pagājušā gadā visiem. Tad, ja jūs saņēmāt 1000 eiro, tad šogad jums jāsaņem 1200. Ja jūs nesaņemat 1200, tad jūs mazāk drīkstat tērēt, jo jums vienkārši pēc pirktspējas paritātes nav naudas. Bet atgriežoties pie skolām, vai Ventspilī arī ir kāda skola, ko optimizēt premjera ieskatā, lai tās algas palielinātos? Nē, es jau minēju. Trešajā vidusskolā bija 2 maiņas, tad bija 1 maiņa, un tagad tā ir sākumskola. Pārventā bija 5. vidusskola, šobrīd tur ir sākumskola. Ja? Nu, tā kā tā optimizācija Ventspilī jau ir notikusi. Nu, vai pienāks tāds brīdis, ka kāda skola būs jāslēdz?
Jūs saprotat, nu, pagājušā gadā iedzīvotāju skaits Latvijā samazinājās nu, nepilni 20, ap 17 tūkstoši mazāk. Ja? Un vienīgā vieta, kur pieaug, tas ir ap Rīgu. Visur samazinās. Nu, līdz ar to skolēnu skaits samazināsies. Un tagad sākas tā dziļā dzimstības bedre. Jo fertīlajā vecumā ir mazāk, tajā auglīgajā vecumā ir mazāk sievietes. Un viņas jau divreiz vairāk nedzemdēs kā pirms gada. Un līdz ar to veidoja dzimstība strauji samazinās, un tā dziļākā bedre būs pēc gadiem. Tā kā nekas cits jau neatliks. Skolas būs, skolotīgs būs jāaptidzē, vienkārši nav, nebūs skolēni. Un skaidrs, ka turēt, teiksim, Ventspilī klasē 10 cilvēki, tas neiet cauri. Tas ir absolūti, tas nevienam nav vajadzīgs. Pie tam vajadzīgs, īpaši vidusskolā, vēlams ir vismaz 3 paralēlās klases, jo var tad piedāvāt daudzveidīgāku programmu atbilstoši tam jauniešu vēlmēm un dzīves perspektīvēm. Tad tagad tāds mazliet nepolitisks jautājums. Visiem nav noslēpums, ka jūsu hobijs ir makšķerēšana. Tagad jau tūlīt tās beigsies makšķerēšanas sezona no laivas. Jā. Un, nē, no laivas ir cauri. Puzē ir no 1. Februāra. Būs tagad no laivas. Kāds ir bijis jūsu lielākais loms šajā sezonā? Jā. Nu, tātad lielākais rekords nav bijis, bet 12 kg viena līdaka, 10 kg otra līdaka un 7 kg trešā līdaka. Puzē. Puzē, jā, viss puzē. Sams 11 kg arī puzē. Un mazais puika, 6 gadi, nu tagad tikko palika 7, viņš visu pagājušo sezonu no pavasara, no maija, turēja līdera pozīcijas lielākais ģimenes asaris. Viņam bija 43 cm, viņš iemācīja džigot, viņš džigoja. Un, bet beigās es oktobrī noķēru 45 cm asars. Es nenosvēru svarā, bet nu, 45 tas ir pieklājīgs asars, ticot man. Ar zandartu nav ko tā pieminēt un pārējās zivis arī nav. Tā kā... Jūs pats arī gatavojat un šo lomu pasniedzat savai ģimenei pusdienā? Nē, līda, kas es atlaižu, jā, visas, tā teikt, tas ir kā tā. Līda, ka garšīgi ir ap līdz kilogramam, no tā mēra, no kādiem 700 gramu līdz kilogramam. Mēs pamatā ēdam asarus un nu, kādu zandartu arī uztaisam, kad ir. Bet lielākie asara ēdā esam mēs ar Artūru, jā. Un viņš man vienmēr pasūta, ka viņam vajag. Nu, zandartu tā kā visi kaut ko ēd tur, bet vienalga man visvairāk, nu, pa kādai līdeciņai. Bet ģimenē mums nav lieli zivju ēdāji, tikai tie asari, un tie asari arī visvairāk tiek noķerti. Paldies, ka atradāt laiku un atsaucāties mūsu aicinājumam satikties un parunāt. Tad jau uz drīz tikšanos. Jā, paldies, un es šorīt, nu, es nūjoju no rīta, un es aizgāju pastīties ledu, man, es domāju, o, varbūt puzē ledus. Uzkāpa, tur bija tik dziļš, un tas ledus tā krakšķuris novācos nost. Tā kā, diemžēl, ledus nav. Ledus nav. Bet ir klimata ministrija, un nākošais būs augstāks. Paldies. Cerēsim, paldies. Visu labu.